Nu, šitie visi materiāli, ko pēc. Mēs vispār bieži par sevi pasmējam. Pa citiem ne. Citi mūs nesaprot, tad apvainojas, ja, bet mēs paši par sevi vienmēr pasmējam. Une discussion très magnifique. C'est-à-dire que il était dit que c'est très important que l'UNESCO défend. Ручерау, датка. Сейчас смотри прекрасно. Как бы ты C'est immatériel, matériel. En tout cas, ça fait. Elle a ajouté qu'elle se moque beaucoup d'elle-même. Elle se moque pas de la personne d'elle-même. Oui, c'est lui. C'est lui. C'est lui. C'est lui. C'est lui. Finalement, j'avais pas tort en disant que en Lettonie, on pleurait beaucoup, y compris de rire. Ko tad viņai bija taisnība? Latvijā daudz, daudz rauta, tā skaitā prieka asaras. Jā, jā. Es jau, ka viss tik labi, gāju un beidzies. Skatījās, ka ruķi rāda, tā kā tu liels prieks. Ir gata to liel prieks. Viņa vai žēlu braun. Starp citu, Alsungā ir, nu, vispār Suita novadā ir pierakstīts ļoti daudz tautas dziesmas. Tās četriņas, 63 tūkstoši. Patiesībā, nu, tad ir jāņem atsevišķi krājumi tādi. Mēs tā, jo mums ir viss aktuālākas, ir tomēr tā sadzīves. Ai, zupītes es izaugu, pārupīti man aizveda. Ai, zupītes es uzaugu, pārupīti man aizveda. Paliek mani baleliņi, aiz upītes raudādami. Paliek mani baleliņi, aiz upītes raudādami. Kāpēc? Jātājs, kāpēc jūs dziedat, kāpēc jūs tam veltat tik daudz laika un kāpēc jūs šīs tradīcijas nododat no paudzes paudzē? Tur droši vien ir kāds īpaši svarīgs iemesls. Man patīk dziedāt un kā es varu neturpināt, ka mamma dziedāja. Un es saku tā, ka man arī šī saka, tā ir apakaļ sen, kas jau dziedājuši Suita dziesmas. Un es turpinu, man patīk. Es esmu tagad laimīga, ka man viņas jau pieņem. Jūs redzēju, ka man tā grūti gāja, bet viņas man pieņem, man tā diena atkal ir laimīga. Man patīk. Un es saku, man mazmeita, viņu sagatavo tēt, bet patreiz viņai patīk un viņa arī dziedās. Es saku, ka viņa var kādā ansamblī, bet viņa var iet, vienmēr viņa nevarēs iet ar Suita tēbē. Būs vietas, kur viņa varēs iet ar savu Suita tautsdēru. Kas vēl es, man turpinājums ir. C'est justement que j'aime bien, j'aime beaucoup, ça me fait plaisir. Et les journées, quand je chante avec d'autres femmes de Suita, c'est vraiment une journée heureuse pour moi. Et je suis heureuse que les autres femmes m'acceptent, parce que vous avez vu que j'ai un peu déjà des difficultés de me déplacer. Mais c'est vraiment une journée heureuse quand je peux chanter. Et là, déjà, je vois que, par exemple, ma petite fille, elle a également son costume traditionnel. Elle va certainement chanter. Donc, j'ai déjà quelqu'un à qui transmettre des traditions.
Et donc ma maman chantait, donc je continue à chanter, c'est justement le fait que j'ai... ça me fait plaisir. Nos mans tēvs jau arī muzikants. Un tagad mazdēls ir mūziķis. Tā kā nav uz priekšu, es saku, es jau esmu no tēva un māts, un mazdēls ir no maniem. Tā kā ir jau kāds jau mums jau ir papīriem, ne jau no ko. Bet es vienkārši gribu turpināt šito te domu, ka es neaizmirstu tālāk. Patiesībā jau mums te Latvijā vispār dzied ļoti daudz dziesmas patiesībā. Ja? Nezinu, jaunās estrādes dziesmas un nu, daudz ziņģis arī dzied. Bet te, ja mums ir kādi tādi sabiedriski pasākumi, piemēram, Miķeļos mēs tur kalnā ejam naktī dziedāt, ja? Pārsvarā mēs dziedām tautas dziesmas. Tas ir tā, tik dziļi iekšā, tur zin visi vārdu, zin melodijas. Melodijas ļoti vienkāršas. Un kadreiz ļoti ziņģi daudz... Ziņģi arī interesanti, ziņģi, jā. Jā. Un ļoti daudz skolā mācīja tautas dziesmas. Jā. Tagad pēdējā laika varbūt, ka tas tautas dziesmas vairāk tik daudz skolā nemācīja. Mācīja bet tas ir tā, jau tā asinīs iekšā, ja, ka tas nu, absolūti nerada nekādu nu, tādu pretrūnu tam, tam laikam, ko mēs tagad dzīvojam, 21. Gadsimts vai 20. Gadsimts vai 19. Mēs vienkārši dziedam. Un netik daudz... Kā tautas dziesma, kā tāda, man liekas, ka tā jau visiem ir asinīs iekšā un tas, to tautas dziesma zina. Bet, lai izprast to, kā mēs te dzīvojam, kas, kas tad ir tie suiti un principā, kas ir Kurzeme tā tālāk, kas ir šis novads, tad laikam vienīgie mums māca novadu mācību trīs klasēs. Jā. Un tad, ja cilvēks zina to, nu tad viņš grib arī tālāk kaut ko izzināt. Jā. Jo nevar iemīlēt to, ko nepazīst.